Tā, pulkstens ir puspieci. Esmu izbraukājis ritenis, skaists dienas. Šodien ir divas reiks, un pēc katru lati 60 maksā 4,5. Es rūvēšu augšā un lejā durvei, lai viņi bišķi augstāk ir. Lai viņi bišķi augstāk, lai man nav tik daudz jāpako, lai viņi augstāk ir vienkārši. Un lai augst, vienkārši augstāk. Putas nopirku to. Es jau teicu, ka šito nopirku. Nu, kur bija dāma durvi iekšā, 2 metri. 2 metri. Kas vēl tur tāds, kas vēl tāds īpatnējs. Un furnitūru, vienkārši bija dāma durvi furnitūru. Laikam tur. Gult nav saklāt. Furnitūru. Tā furnitūra maksā bīdamai durvī. Furnitūra 10 lāt, vai 11 lāt īstenībā, 11 lāt. Un visiem dzelžu, viss tādu atslēdzumu lāt ir tam līdzīgi, viss stiprinājam. Un nedzēsim, kā tur būs. Un vienkārši tā, viss ir tāda. Dators man tās strādājas ieslēgts. Man flēška pazūd, 17 gigabaitnīt mazā, verbatuma. Nu, kaut kur būtu nogritus lejā. Jāpameklē, varbūt tās kaut kur mētājās, jo es te vandījos, te man ir bardaks. Es domāju, ka nekur, kaut kur ir. Es domāju, ka bardaks, man ir viss bardaks. Viss šitas, kad bardaks, es būs skapī viss iekšā. Vienkārši tepā, jā. Šodien plāns līdz 10:00 ir ielikt. Ielikt durvi, ielikt. Durvi plāns, ielikt durvi vispār. Ja domājieties, man ielikt durvi plāns. Tas ir diezgan liels plāns. Tagad var teikt, būs teikt 10-5 stundas. Un varbūt pa 5 stundām man tas sanāks. Tagad ātri noskrūvēšu reģips. Man tie viss skrūgnēs attīrīts ir. Ķeblītis jau sagatavots. Es vienkārši domāju, ka man vajadzēja to izdomāt, cik tālu un tā durvi taisīt. Un es beigās, kāda būs tas. Pēc tā kā dzēles dabūs, es vienkārši dabūs jātais. Tā kā viņa dūri jau oriģināli ir tik augsti, man viņa būs tik tiekšana. Vispār jāstās. Vispār es tur, man vēl, jā. Es īstenībā gribu to pielikt to klāt uzreiz, te klāt pielikt uzreiz, te, lai te pie tā koka klāt ir, lai man nekas tur nemaisās. Un tādā ziņā. Redzēsim. Kā viss te būs. Tā, pulkstens ir, man teikt, būs 8:00. Es tikko nozāģēju ar ciklu zāģi. Apzāģēju, nozāģēju rociņu. Nekas tur var nozāģēt un viegli izņemt ārā. Vienkārši nevarētu izdaudzīt tās garas nagles, vienkārši garas. Vienkārši nekam pisistu, vēl pisistu nagām. Bumīts tāds. 9 reizes, 9,5 reizi, nezinu, 20, 15, papiet liņālu. Rulēt, viņš te ir. Te ir 19, un te ir 9. 19 reizi 9. Un tāds standarts. Un tā uzreiz iegūst bišķi citu rakursu. Par lielu dzīklus uzreiz ir. Cik lieta, dzīvklis ļoti liels, izstāstus reizi. Bet, es nedezīšu to vēl. Vi kā gribās, man te vispār lielu durvu staisīt. Nosāk gribējās, divas sliedes. Es ielikšu ar divas sliedes. Ielikt divas sliedes, dubult durvis, bīdāmās. Ar aizķer tādu. Es kā vienu, bet visu ap divas apbīdās vienā pusē. Tādas dubult durvis. Un tā. Labi, ko darīsim? Pēdējais tas jānosit, jāpieliek, es pielikšu tā provizoriski, jāpieliek šitas, kā saucās, dzelzis, tas šitas dzelzītes jāpieliek provizoriski, jo nu ir attālam. Provizoriski tas ir divām skrūvēm, jo nu ir cik tālu. Jāsagatavo, man ir par teikt jāstrādā.
Tā pusdesmit. Atteikts beidzu. Te man duru. Bet es nopirkšu to MDF. Viņš maksā kā 11 lati. Viņš bišķi platāks ir. Un es maksās MDF nopirkšu. Nu, pa 11 latiem. Es šo duru neizmantošu. Es tā izdomāju, ka rītā jānopirk MDF. Tad uztaisīšu te. Vail ir. Cilvēks izstās uzreiz lielāks. Visādiem gružiem. Nu, vispār viss šitot. Būs lejā šķurniņš jāuztais plaukts. Mums ir škaps un viss gružas. Mums ir lejā krāmas uz īstenībā. Labi, par to mēs beigsim. Šodien ir ceturtdiena. Un bija tur bišķi. Es skaņu. Tā. Ko es esmu izdarījis? Šodien. Ceturtdienas vakars. Viss jau beigu. Es vienu lapiņu tikai atstājis tur esmu. Tā. Siliks liekstni. Aizput putām. Līmeni vienu uztaisīju. Zelzīšu saliku. Laiko atsvaru uzliku. Ieliku visu līmenī. Tu dzelzi. Ielikt, cik tālu man būs uz dzelzi. Šitie būs viši tā, kad tā slieta nāk. Te ir sapulks aizmirēja dzelzi. Un te būs vienkārši vien borti, piskrovējuši bortiņi te tādi. Otraput, un te būs bišķi, te būs reģips tādā plasmas maliņa. Nu, uzlikšu. Un tā lai, nu, viegli ir nomādēt. Man tas nāk 1,7 m, laikam centimetri, laikam 1,7 m. Normāla aila. Tur tā, nu, vienkārši divi man dzelži bija pa īsi, un ielikt koku kluci iekšā. Labi, ar tā arī var. Vispār, tas, nu, es vienkārši dzelži, kas bija, izmantošu šeit. Būs, man tik daudz dzelži arī ir. Būs dzelži ielikšu. Tad es ielikšu šķēršus, uzlikšu reģips, un tad rīt arī ielikšu tās duras pokuļu. Īstenībā bija paredzēts, es pielikt visus reģipšu pielikt šodien. Bet es šodien, nu, kā saka, nu, bumbulēju. Vienas pasākuma aizgājis, padzēru šampi. Nu, avīzi uztaisīju. Avīzi, kur man tām avīzi mērtājās? Ai, kur avīzi ir? Avīzi uztaisīju. Un kur avīzi uztaisīju? Vispār savī. Un kas tā cipuši nav. Tā. Kā tā bijis? Un tā. Kas tās ir? Nu tā. Cilvēkam ļoti patīk, bet nu. Man liekas prasa tā bijis. Bet nu. Īstenībā varbūt tās. Tāpēc, ka viņi arī izstās labi. Viņi prasa. Un tā, dzelžiem. Es tagad domāju, ka man tiek visādi grūžas, nekur neesmu novācis. Viens mēs nekas novācis, nu, es nezinu, rītā man viss jāpabeidz. Rītā man viss āgri jāceļās. Pusnes 12. Un tad līdz rītā. Pulkstens ir 2. Pusdīvi tā. Uzlikt dzelžus. Uz karkas uztaisīja. Cēt pusdīvi. Un bišķi pāri. Un mēm. 10, nu, 4 stundas pagāja. 4 stundas. Pusdarba diena, var teikt. Nu, tik metāls šķērs. Vienīgi bija fleks griezt. Nu, tikai visi izgriezt. Un. Lai nebakst redzēt, nu, tur tā. Tā vai būtu, viss. Nu, te. Tā, un jāliek reģips virsū. Es ilgušu reģips virsū abās pusēs, un tad es taisīšu likšu dūrus virsū. Jo, šis ir viss, ko es paredzējis esmu. Jāpieliek reģips un viss. Nav paredzēts. Es dūršu, taisīšu naktnedēļus, taisīšu dūrus. Pašu dūrus ilgušu. Labi. Es esmu vienkārši nogurs pārprātīgi. Tā, pieši pār 12. Tā. Un tagad es šeit pugļus dabūjis esmu. Manas pugļiem tomēr būs jānogriež kaut kāds, jo tur vienkārši ir
pa vidu kaut kādi 2 centimetri, arī, nu, pusotu centimetru, mazāk un tieši pusotu centimetru man arī vēkšu. Principā es 2 centimetri negriežu no, no durviem, nu, gan no stikla, gan no dzelža, gan pārējā. Es to arī tā izdarīšu no rīta, makās, ka vispār jāizdara. Vai ir pasakums jāpārnes. Un tā, tagad pakinamos, viss durvi te ir, viss te, viss tur atbalsts ilgākšā, kaut ko tur redzēt. Te es vienkārši tā izkrūvēju, arī man ir krievi riķi bišķi griezti. Vienkārši pie dēļiem piesīst uzreiz naglā. Viņš piezāģē, izlauž, bet baigē putekļi. Es vienkārši ceru, ka vienkārši būs taisnāk, bet nu īpaši nav vajag, jo viņu bišķi viļņot, vajag to līstot iekšā, lai būtu, nu, taisni. Negribas man neko špakt, lai pūst neko. Tas iztiesies nav labāk. Nu, varētu to slīdzi, ka un tajā tepiķi izgriezt iltikšu, bet, nu, es domāju, tas neko daudz dod. Tas dod tur 5 mm. Vajadzētu bišķi novākt bārdāku. Tā, ko varētu tā izdomāt? Es tagad domāju. Es tagad domāju. Vispār jau lieldienas ir. Tas ir rīts, vakara. Beigās mums sanāca durvīm, ka pa viņu tomēr būs vienugriešs. Nu, tā lai brīvi iet. Nu, ļoti brīvi, 2 centimetri būs vienugriešs. Īstenībā tev vajadzētu 5 minūtes pietrūka. Bet te vidū ir kāds, nu, cemets un bišķi, kaut kā 12-13 mm. Bet te lai brīvi ietu, es papietiek, šitie vajadzētu 2 cemeti nogriezt. Tā kā tā galā ir bišķi, jā, es papietiek 2 cemeti pusi nogriezt. Visām tur vienu trījā. Tas ir ienogriezt štikls. Tagad, ja viņš viss kā forši, nu, iet normāli iekšā, kad dzīvi, nu, ka tur nevaredzēt spogali, nevaredzēt tablidzīgi. Bet, nu, šitā iztīktos to vajag cēmbeti nogriezt, bet lai nu tā brīvi iet, nu, vajag 2 cēmbetis. Tā, kas nu tur ir, glūti nav saklāt. Pilnīgi piešķirt, ka man uz... Tā, viss te ir. Bumbas. Šitos sekcijas pārnesīšu, es tur iet, un tos es iet atstāšu visu brīvi. Tā, galdiņš un te ir. Tā. Kas man te virtuvē? Virtuvē. Pieliek štokalni, tu vēl novākts. Tu pat no šitā durvas arī jāuzstājas. Tā. Tur jāuzstājas dura. Tas ir ikā labi, varbūt šodien neko nesvinēšu, nu vienkārši taisīšu. Tad es novākšu tos visu šo bardaku. Ilikšu tajā sekcijā, tā lai tur viss pazod. Sekcijā, es domāju, es to stiklu vietā ilikšu kaut kādus. Es varētu jau... Iepilikt dur... Nezinu vispārēm. Pagaidu neko nelikšu. Varbūt šķurīt nonesīšu. Jā, šķurīt varbūt nonesīšu lejā to sekciju. Tā. Tas viens. Un tā. Priecīgs lieldienas. Tā, bez kapītiem te būs jau iepējis viss. Gan sienas, gan iekšēs. Pēc šī instrumenta, vienkārši pēc šī instrumenta. Izdienāt mans kapas vajadzīgs pēc šī instrumenta. Tā, spūgli mēs, kad uzlika palika liela uzlika. Tā finiera, kur vienā līdnī uzlika viss. Un lai es varu to stiklu nogriezt, vienkārši uzlikt. Līdzeni nupies stiklus, jo viņi būs jāizņem ārā, ja būs 6 tons, jāizņem un jāizņem ārā. Un tā. Jocīgi izti pagaidu. Tas ir tā. Nu jā, tā jāizņem ārā. Un es mēģināšu izlēgt, nugriezīšu tagad. 50 mm nogriezīšu. Un tas būtu tas iekšā. Nu, 50 mm tāds vēl droši.
lai droši var tā taisīt iekšā ārā, var taisīt droši. Viņš tad, nu, tur ir kaut kādi 6 minūti ir augšu, lai vēl paliek. 6, nu tā, nu, nē, nē, 3, nu, vispār, nu, tur vidēji 6 minūti ir. Plus, minus. Nu, tad tā, okei. Okay. Skatīties, kas nu sanāks. Tā, tests. Stikla griežumā pa laku nupirku. Nu tā, es tev ienurīšu maz maliņa. Maz maliņa kaut kādu centu pāri. Redzēsim, kas mums sanāks. Es jau vienu pusi nugriezu, bet nu vienkārši jāprāt. Tā. Slaķenis kaut kāds ir. Viss nāc. O, nolauzās. Redzēju, tā visu garu nolauz. Šāk, nu, viņš nu nolauz. Mēs tam rakuši, kas te. Tā. Piesliekojam. Nekas tad nav, nu, ko darīt, tā vajag dzēt darīt. Negribās atstrīt, ir stingāt, neko negribās atstrīt. Tā. Tā, vajag. Man stikla tīrāmais. Tā, es par nugriezu. Pat pārbīs, mēs tam dzirēs tie rāmiķi. Būtu nedzirēs nemaz. Un šis pūgulis, tie puķis, šis stikla salūsta. Šis vispār bija tests, grieziet, man tā stikla daudz ir. Šis mēs laikas tā, šis vispār glēzni te nav, kā uzglēzni, bet gribēju. Tāds. Ietikšu, būt neietikšu, vispār neietikšu, vispār neietikšu, es plācienu klusu vienkārši. Ah, ne, iegāja, iegāja, baļiet brīnums, iegāja iekšā. Es domāju, ka priekš, brīnums, labi, nutrīsim tagad tikšu. Mirīgi tā var darīt. Tā. Un vajadzētu nutīrīt. Kur man stikla tīrāmais ir? Tīrāmais. Tā. Tā. Ok. Nu, avīzi. Nu, kā avīzi kaut kādi ir? Tur tad avīzi tā ir. 2013. Gads janvārs. Nu, tas ir tā. Tika davīs tā ir. Tā. Ģipne, vienkārši tur ir atspītums un kaut kādas. Šis
stīpēties, ka tas kaut kāds plauks bijis vienkārši. Bijis plauks. Man ir pārējais plauks vienkārši ir tik tūmuši zivu. Tas vismaz tās. Lūdīns ir kaut kāds mirdišķi. Ir rītūnieks. Ar jūru kaut kādu liktu aizmuļu. Tā. Es vienkārši spuguļu rāmi, spuguls ir nogriezts. Tagad es griežu vienkārši griežu ar parasti zāģīti. Es gribēju kā fleks, man nav stanoks, kas taisa nogriežu. Es vienkārši uz acis taisa griežu. Atzīmē šī, jā. Stabils. Vajadzētu pie sienu piskrūvēt. Hop, doma pie sienu piskrūvēt. Bet nekas iztāsījās labi. Daudz laika tas nekas. Vies, kā te ir. Tā, te jāizdurt. Te ir augšā jāizdurt 10 cm. Lejā 5, 6 mm, jā. Tā kā vienkārši šitās augšā. Jāizdurt. Lejā es vienkārši no augšta pilet. Nu, tas pavīk vienkārši. Nu. Ir kā 5 mm jālīdz augšē. Bet tev lai brīvāk iet, es griežu 2 cm nost. Jo tur var teikt, ka tā kasta ir 5 cm. Tā kā, lai brīvāk iet, gadījumā es uzlieku labināt grīdu, lai pacaut uz augšu pat centimetru. Tā, izjūtu soru. Tā, nu tā stingra, tie ir mikšā. Ir tikšā, bet stingra. Dodā pusē galviņa rikašķa, kur redzēt, te ir 10 cm, tur te ir 6 mm. Tā, ir jau teikt saskrūvēts. Nepagāja ne pusstunda. Mēs šeit atzvaļam. Niš. Tā ir niš kaut kā tādi.
Tā, kas mums tevīt? Es tos svīst esmu. Man ir gripa dabūjusi esmu, vai ko? Itniši tur ir. Itniši tā galā ir. Jāpaņem atslēgu arī. Šeit atslēgu un atslēgu komplekts tur ir. Tā kā itniši lietot, viņi netīr. Pilns ir visādī. Matiņi. Ne maniem matiem te ir. Avīgu pīrās. Ļoti viegli tīrās. Es domāju, ka būs drūtāk. Tā. Labi. Tā ir matiņa vietiņiča tāda no dilušera. Jā. Jo vairāk spiešu, jo viņš augstāk paceļās. Viņš paceļās, ka baigi augstu paceļās. Viņš uzvedzi pašai galvā. O, viss smadā. Bišķi testiram. Tikai vienmēr var. Viņš piespiežās, viņš kaut kādu tur. Nu, 6 mm te. Ne, 5 mm. Jo līdz galda kaut kādu 2 cm paceļās uz augšu. Bet man tik daudz nāk. Es pavarēju, varbūt griezt vairāk varētu griezt. Varēja nevis 2 cm griezt, no tad 3 cm. Es uzņem ļoti ceļās uz augšu. Ļoti daudz var pacelt. Šito duru var pacelt no 5 mm līdz 2,5. Pagaidz, es tam tad numerišu precīzāk. Cilvēsti mūtu. Numerišu precīzāk. Nu, papēc to. Tā, izturēsim. Tā, man rulete ir. Precīzi pateikšu, cik daudz paceļās uz augšu. Precīzi. Tā kā es varu pacelt. Astoņpadsmit milimetri. Tad ir daudz. Un tagad būs. Tā, ok. Piespiežās. Un cik tagad ir. 4 mm. 4 līdz 18 tādās cilvā. Diezgan liela atšķirība. Tā maz neliekās. Tā kā sagāst to durvu diezgan daudz. Tas ir esmēcīgi, bet tur šo. Tas ir, nu to aiztru. Redzēju uzlikt tur savu domā. Labi, redzēju tur savu. Jā, izlikās. Ok, bišķi uzlikās no visu. Pat ir piespiežās un daudz. Super. Labi. Tagad variants tāds. Vajadzētu prātīt, kā es liek iekšā durvi. Bet ir, apstājām. Tā, mēģināsim ielikt. Kāpēc man tik karsts ir? Kaut kāds vāks, karsts mums beidz. Tā, varbūt, ka būs vēl man jāgriež nost. Šito es nogriežu, es to mēs visu uzreiz netais. Ja gadījumā kādu vajadzēs nogriezt vairāk, es nogriezīšu uzreiz vairāk.
pišķi. Redziet, arī man jau zara pusē būs silikona japilīmē klāt te japieķēt pišķi. Jo viņš tomēr mocās no uzsākumī. Nav viņš tāds ideāls. Man būs vieņa nūs šitai. Pasauku. Nē, es nesmēks. Tas vieņa nūs. Būs vieņa nūs šitai. Pasauku nūs. Īstībā šitā durvis idejais grizīšu nevis 2 centri, bet grizīšu mēram 2,5 grizīšu mūsu. Grizīšu mazāk grizīšu. Vidējais izgriežu mazāk, jo pa vīti bija šķērās. Tā viņš normāli vai labi. Man jau patīk. Kā iztās telpa? Oh, super liela telpa tagad ir. Bišķi jau ir. Jā, super. Tā. Man jau patīk. Tā. Tā griezt iztās taisni. Dziet griezt. Vispār labi. Tā. Egma Tulmos. Šito mēs pabeidzām 3. martā. Tā nodzērām te. Pāris cilvēki nodzērām. Vesels viņas tā, jā, tas parasto, kas, vispār pirms 3 minūšiem pirktu. Un tur alkohols, kas paštaisīties arī stāv. Šitā ir alkohols arī stāv, uzlēma. Bet īstenībā, ko iet runa? Iet runa par to, ka ko tu mēs esi sev uzskatu par dzērāju. Man šis alkohols stāv jau mēnesi, jo tagad rītā būs 3. aprīlis.
rītā būs virsrakstā, tas veseli mēnesi. Tas ir kaut kāds nonsens. Psiholoģiski es esmu kaut kāds jūcīgs, bet, nu, tā ir jūcīga padarīšana. Un, ja nezinu, kā to varētu nosaukt. Redziet, kāpēc es griežu? Redziet, bet, kad te aiziet vidū ir iespūst. Rīde, klāte. Un, ja mēs galā pieliekam, redziet. Tā. Redziet, tā. Ir kaut kādi sucēni. Ir kā viņš baigi būt labi, bet tā kā es grizīšu nost, divi pus. Jo, nu, vidū ir ielikusies griezt, bišķi ielikus, nu, bišķi, nu, jā, ir kāds, tur, nu, 12 mm, teikt. Es pēc viņš palaidīšu bišķi zemāk, palaidīšu, varbūt tās, varbūt, kad ienlaidīšu arī zemāk. Jo citādi, ja es laidīšu zemāk, iztīsies griezt šķību šausmīgi. Nu, tā, tā tā ziņa. Un varbūt te grīdi arī, te ir iet uz leju, un te varbūt paceļās bišķi uz augšu arī, kaut kādiem 5 mm. Un sumējās, viss sumējās. Griezt 5 mm, tur 5 mm, tad viss sumējās. Tā, šeit man visādi štrunti. Vispār vajadzēja tādu skapu jāuztais vēl. Jāuztais skapu, kurš šos visus štruntus salikt vienkārši. Ja man tevi furnitūra, ā, ka man seškant atslēgt. Lai, tieši man vajadzēja. O. Ok, labi. Ejam, ejam, tādā tālāk. Tā, mēs tagad izstipināsim. Mēs ņemam to galvu, kur tikai viens caurums starp. Tas ir augšs. Es griežu no pieliktu neko vēl. Ā, es mūdās tur neizurdu, caurumu neizurdu. Ā, man būs jāizurdu. No bītu mēs pārķētāmies. Tā, mēs ņemam pētā klāt. Uliekam pielietu virsū. Es nekur neizpiežīšu. Un te. Izpiežam. Ok. Tad mēs viņam otrā pusē palīdz pieliekam. Es vienkārši dabūju arī šo galdu pieskrūvēt pie sienas, lai viņš nekratās. Jā, man pirmajā tas tur taisīja, man kratījās. Nomēram 2,5 cm. Mēram tik daudz griezīšu nost. Kad ir pēc, es lieku laminātu, es kā atkārtojos, es lai var dūru, zinu, ka viņš pacelt uz augšu. Jo otrreiz nekas nav jāgriež. Lai otrreiz nekas nav jāgriež. Tā, tā, tā. Un divi puses te mēs. Un tā. Tur ir. Viss skaisti uzīmējam. Nu, protams, ja jums tas leņas zāģis ir kaut kāds tas stikls zāģis, kas alumīnijas zāģē nav ideāli, bet man es neesmu iegādājies. Kaut gan es vēl vajadzētu tikai nopirkt. Nav jau dārgi. Kad masniņas matē var nopirkt, lai mājās mētājās. Es daudz sāršu vadnos, es noteikti nopirkšu. Daudz ramiši jātais, tad vajag. Pagaidām es vēl neklasnoju. Tā, ai, bišķi tur nav pieciņā, es jūtu, ka tur nav pucījis. Ir diepus. Un diepus. Ok. Tā, labi. Tā mēs griežam. Šķībais gaisas, pats asmenītas šķība. Nevajag nekleks, kur jau daži. Prātība, lēnā garā. Thank you.
ikā nu kas taisni, kā. Nu, tā varētu būt. Nu, tik mums te ir rāda. Apakšā. Nu, tieši zils 2,4. Tad 2,2. Jā, kaut kādu. Pus milimetru kaut kur bišķi, nu kādu, nē, milimetru trešdaļu mērķi bišķi nogājas līdz. Bet tas nav būs, tas tik dišā. Tas galīgi nav svarīgi. Jo man te redz, redzams zīmuls šie pusē. Porš nogāja gar zīmuls, te pišķi, ne kaut kā izķībā. Filmējās kaut kas? Jā, laikam filmējās. Tā. Tagad mēs numerām 7 mm. 7 mm. Paņemam murpi. Lielu. Jā, vēl te tur mašīnā liek, bet man būs tas. Šķībi, kāj. Kur man tas durvis citais sakaustē? Kur man citais sakaustē? Punkts cits ir. Es tur tagad viņu atrodu, ej, tu atrodu viņu tagad. Kaut kur jau viņš ir man. Ai, labi, tas ir. Parasti tā. Ir centrā. Es tās vizuāli, ko ir centrā. Tā ir, centra, bišķi jaupi. Tā, bišķi jaupi līdz to pusi. Ok, izdarbām. Tā. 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 Nu, kas tur ir? Tā, vēl var nazīt bišķi vajag piegriezt. Piegriezt no uzpas atskaborgas. Tā varētu lielu ordiņam, bet nu... Ir ļoti ātri stanok liek, tad ja neko īpaši nav viņš ļoti ātri. Tā kā, bet man lēna griežas, man atskaborgas vienkārši spēkās. Svietojās. Tā. Strūs govi ņissauri. Bļin, nīk. Ja viņam ir tāda forša problēma, ka viņš ir tāds, ka lēni griežās, viņš ir tāds, tā kā trīs kāds tiek uzstājis. Kas tas ir, nu? Nu, ietiekšā tagad. Ha, ietiek. Ļoti maz, ja tu īstenā. Viņa tur tāda. Ļoti maz. Griežam otrādi. Tā. Tagad mēs izņemam. Apsies, kā es izņemam mūru pārā. Tā jārā. Ieliekam. Tas bija desnieks. Šis ir sešnieks. Atzīmējam. 47 mm atzīmējam. Un mēģinam iert uz aci. Arī ir, jā. Vedzēt, jo, redzēt, urmašīna ir taisīt.
iet iekšā. Tā laikā. Stingri, tā viņš iet. Viņš iet, bet viņš negrūžos, viņš iet iekšā. Viņš diezgan stingri, vienkārši, nu, ļoti precīzi. Ļoti precīzi. Labi ir, lai tā būtu. Ņemam otru, šis viens izrapsis iekšā. Ok. Ņemam otru. Neizrapsis, neizrapsis caurumu, aizmirsus. Tiekam klāt. Vielīgi trišu. Vienāk ar papīru, vienāko. Ok, super. Šturās. Septiņi milimetri. Ja būtu septiņa pūs milimetri, tad būs septiņa pūs, bet tagad ir septiņa milimetri. Nu, dzīvīgi, mēs būtu pretējis seši milimetri. Jā, ir. Jau uz acu vidu, tad ir viena iet. Tā, super, man jāpārbaud. Tā, iepārbaud ar visu te ietiekšā. Iet, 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 ir, iet. Super. Tā. Tētis nogriez. Stikla iegriez, normāli nolūza. Tiek višķi aizgāja, višķi pa milimetru aizgāja, pa šķībāk aizgāja. Tad ir nāk viss smuk nolūza. Tā, un mēs, tad kādā pusē ir tas tur, kā es saucās. Ok. Te nazīt šitā. Iegriež. Tiek šitā. Nazīt, iegriež. Jūs ar pusē ir plēvi kaut kādu uzlīmēt. Ok. Nu. Un tādu metam ārā. Metam ārā. Šis trešais stikls. Trešais stikls. Divi vielikt, divi nogriezt ir. Divi nogriezt, tā kā šis paliks trešais. Tā gumi arī nu, iztīrīt, nomazgāt ir. Nu, redzēsim, kas būs. Ievekšu to. Stiku, tad bija skapītis jāstājas, tad es varu teikt, aiz pārējā remonta jātājas. Skapītis viņu no siena iekrāso griezt jātājas, un viss pārējais. Tā, ieliks logu stiklus, ir 3. aprīlis. Dīvāns man tikai jāstājas. Tā, apmēram, lielāk tāpu uzreiz ir, tur dēļ, tam līdzīgi. Un tā, apmēram, viss izstās. Kādu bērnu mutiņu skatos. Un tā, tā. Nezinu. Man, kamēr te notīrītu spoguļus, pagāja laiks arī. Tik tīrāmies sūdīgs. Tik būtu ar visu. Vēl sienas, ja tagad būs šis kapišķi aizmet ārā, sienas jānotīra viss. Es tās tomas izdomāju taistūri ielikt. Te augšā taistūri. Un būs labāk nekas, un to sienu, nu, reiz, nu, lai nekas tur nekrājas par tās sienas. Kad nāk iekšā, ka tās siena tīra, es gribu to sienu par nu, tīru dabūt tādā, nu, tādu, kad nekā nav tīra siena. Un tā, un, kas vēl tāds, nu, viss īstenībā. Rīdi jāstīra, ja, ka reiks būs pakšu atteisi, ka nakpots stāv redzēt cauri, arī pots stāv. Durs jāuztājas tur, jā. Es arī biju domās durs tur taisīšu. Es būtu varbūt šodien sākušu taisīt, rītā pabeigšu. Redzēsim. Tā uztaisīju. Tā. Stabiņa. Te es pašā, te slēdzīts vienkārši.
Viss izslēgt, ieslēgt. Tā. Bet pareiz tā bija bardaks. Kad mēs te izzāģēju, iztīrīt, nu kaut kāds bardaks es te paliku. Viss ilgtrība. Un pēc te būtu kaut kas jāizdomās par. Nu, te ne, tad kas te nebūs, bet nu. Baigais bardaks. Baigais bardaks. Bez mirka mēs te visu. Es domāju, vēl instrumentu kasti jau stāja, instrumentu plaukts jau stājas, lai instruments varu salikt iekšu. Šis ir uztaisīts. Un tā tā maliņa būs viss jātājas. Viss tāpēc jāplēšanos, bet tas ir, tad, kad es pielikšu to duru, ielikšu šo bīdamu, tas arī taisīšu tālāk remontu.